Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrija uzskata, ka Latvijā ir laiks ieviest depozītu sistēmu, kad cilvēks nopērkot dzērienu, pēc tam var nodot plastika vai stikla iepakojumu atpakaļ pārstrādē, saņemot nelielu naudas summu. Lēmumu par šādas sistēmas ieviešanu varētu pieņemt vēl šī sasaukuma Saima. Tad depozītu sistēma tiktu ieviesta pusotra gada laikā, bet izskatās, ka parlaments pagaidām nav gatavs pieņemt šādu lēmumu. Tas jautājums ir ļoti diskutabls, un es domāju, viņš tāds arī paliks, un radikāļi noskaņot viņu sauc pat par mazo oiku, bet tik traki arī nebūs. Katrā ziņā mans viedoklis tāds, ka nedaudz situācija uzlabosies upju krastos, mežmalās, uz ceļiem, bet tikai nedaudz, un tad ir jāizsver, vai tas ir vērts to naudu, ko maksās. Es atceros laikus, kad mēs nodevām stikla pudeles, un toreiz tam bija ekonomisks pamatojums. Stikls tika izmantots vairākas reizes. Tagad ir citi laiki, un tara lielākoties ir plasmasas un vienreizējās lietošanas. Noteikti ir jāskaita visi par un pret. Pēc ministrijas datiem depozītu sistēma varētu izmaksāt ap 24 miljoniem eiro. Nauda domāta vienota centra izveidēja taras pieņemšanas punktu uzstādīšanai un citiem izdevumiem. Šī nauda nav no budžeta paredzēta. Šo naudu iemaksātu, investētu šie paši dzērienu ražotāji. Un, ja mēs tā vērtējam, daudzi saka, ka kļūs kaut kas dārgāks, tad īsti tas neatbilst patiesībā, jo jau šobrīd lielie iepakojuma ražotāji, viņi jau novirza daļu naudas gan zaļajām jostām, zaļiem punktiem, šīm tā ražotā atbildības sistēmām. Dzēriena pudele veikalos kļūtu vidēji par 10 centiem dārgāka, bet pārmaksāto naudu cilvēks varētu saņemt nododot pudeli pārstrādēji. Mēs šobrīd nesasniedzam šos mērķus, ko esam paši apņēmušies ievērot, izpildot Eiropas Savienības šos noteiktos kritērijus, bet tāda pareiza, tāda vienkārša atbilde būtu tāpēc, ka ir jārūpējas par dabu un ir jānodrošina, lai pēc iespējas vairāk šo te mūsu radīto atkritumu nonāktu atpakaļ tur, kur viņiem arī ir jābūt, lai viņi nonāktu šajā ķēdē, lai viņi neražotu jaunas, bet lai mēs visu laiku varētu no aprits ķēdē izmantot to, kas jau ir sarežots. Lietuvā un Igaunijā depozīta sistēma jau strādā un būtiski samazinājās arī atkritumu apjoms. Latvijā depozītu sistēmas ieviešanu varētu gaidīt vēl dažus gadus.